un citās ieslodzījuma vietās, un vai jums tur ir sadarbība jūsu nodaļā ar šo te ieslodzījuma vietā? Jā, es domāju, ka runājot par ieslodzījuma vietām, var absolūti kompetenti atbildēt, jo tas ir mans, viens no maniem tiešiem darba pienākumiem regulāri sastarpoties ar cietuma medicīnas personālu. Pie mums ik nedēļas ierodas ieslodzījuma vietas ārsts no dažādām ieslodzījuma vietām. Mēs kopīgi risinām ieslodzīto problēmas tieši attiecināmas uz HIV infekcijas ārstēšanu. Ik viens ieslodzījuma vietas klients, kuram šī ārstēšana ir indicēta, kuram ir veikts atbilstošas analīzes, var saņemt pilnībā valsts apmaksātu ārstēšanu. Tieši tāpat kā jebkurš iedzīvotājs, kurš neatrodas ieslodzījuma vietā. Tāpat, ja kādam klientam ir nepieciešams ārstēties stacionārā, viņš ir saslimis, viņš var tikt ārstēts gan Latvijas cietuma slimnīcā, gan sarežģītos gadījumos tiek ārstēts arī pie mums mūsu centrā. Es esmu pamanījusi kādu reizi iegriežoties jūsu nodaļā arī to, ka tur ir īpaša apsārdze, un tad es saprotu, ka tā tad acīm redzot, tur tajā brīdī ir atradies kāds no ieslodzījuma vietām. Vai jūs paši apsargājat, vai tomēr tas ir cietuma apsardz, kas tur atbrauc līdz slimniekam? Dažas reizes gadā pie mums nonāk arī ieslodzītie no reāli ieslodzījuma vietas. Tad viņiem ir kopā ar viņiem palātā, mēs atrodam iespēju izmitināt arī divus apsargus, kas ir nepieciešams. Bet ikdienā arī mums ir apsardzes pārstāvis, kurš diennakti strādā mūsu nodaļā, tā kā mana nodaļa ir vairāk orientēta uz cilvēkiem, kuriem ir atkarības problēmas, vai tā būtu narkotisko vielu lietošanas vai alkohola lietošanas atkarības. Bet mūsu centrā ir arī otra nodaļa, kur ārstējas absolūti cita rakstura pacienti, un ticiet man, šo pacientu skaits ir pietiekami liels, un tā ir mūsu galvenā rūpe, tās ir sievietes, jaunas māmiņas, cilvēkas ir ieguvuši infekciju pavisam dabiskā veidā. Jā, vai pie jums nokļūst slimnīcā, teiksim, jau tādi cilvēki, kas ir zinājuši, ka vai viņiem ir radušās aizdomas, vai pārsvarā ir tādi, ko nosūta jau ģimenes ārsts, ka ārstam ir radušās aizdomas, nevis cilvēks pats katram gadījumam ir atskrējis pie jums pārbaudīties, vai viņš nav slims ar HIV? Ceļi, kā cilvēki atrod mūs, ir dažādi. Optimālā gadījumā, protams, tas ir cilvēks, kuram ir kādas dzīvesveida problēmas, un viņš tiek izmeklēts saulēcīgi, tā riska grupa. Ir situācijas, kad ārsts redz medicīniskas veselības problēmas, kuru dēļ tas tests tiek veikts, un daļa cilvēku, protams, paši aktīvi izvēlas izmeklēt savu veselību. Vai praktiski nesaskaroties nedz ar narkotiku injicēšanu, nedz seksuālā ceļā, nedz varbūt vēl kādā citā ceļā, ir iespējams inficēties ar HIV? Teiksim, varbūt pieskaroties kaut kur tramvajā, kur kāds ir braucis? Jā, citādā veidā, kā ar asins starpniecību seksuālā ceļā vai piedzimt HIV pozitīvai māmiņai ar HIV infekciju, no HIV infekcijas nevajadzētu baidīties. Ne sabiedriskā transportā, ne publiskā peldbasēnā, ne ar sadzīves priekšmetiem, ne alpojot kopīgu kaisu, ne klepojot, ne arī ar apskāvieniem, ar sapačošanos vai kukaņu kodumiem. Inficēties nevar. Bet kad ir tās pazīmes, kad pa īstam ir jādomā par to, vai tik tu neesi jau skarts no šīs HIV infekcijas? Patiesībā ir jebkuras nopietnas veselības problēmas. Cilvēkam ir jāsameklē savs ārsts. Ja tas būtu ģimenes ārsts, ir jāgriežas un jāstāst, jo tikai ārsts varēs izvērtēt, vai šajā situācijā ir nepieciešams veikt HIV testu, vai arī šī nav tā reize un slimība ir tomēr cita. Daktar, kā jūs uzskatiet, vai ar reizi varēs teikt tā, ka šī infekcija tiešām kopīgiem spēkiem un pateicoties cilvēku zināšanām samazināsies? Pašlaik it kā tomēr nedaudz pat iet uz augšu. Es ļoti ceru, ka tas būtu patīkams brīdis, kad tiktu atrasti medikamenti, kas pavisam varētu izārstēt HIV infekciju. Es ceru, ka pienāks brīdis, kad sabiedrība būs informēta un jaunatklāta gadījumi mazināsies un varbūt pat vairs nebūs. Nu, mēs arī domājam, visi ceram, jo līdz ar to tā visas sabiedrības drošība arī ir no tā atkarīga. Tad paldies visiem, kas skatījās. Paldies par atnākšanu uz raidījumu. Paldies. Ik viens sportists tiec pēc panākumiem.